Re, viss ēters ir te! Nesaskaņu pietiek, bet kvāruma trūkst. Gan klātienē, gan attālināti kopā pulcējoties nepietiekamam biedru skaitam, šodien tā arī nevarēja sākties sasauktā Latvijas ārstu biedrības pilnca pulce. Par plašākām nesaskaņām biedrībā vairāk vēstīts aizvadītā gada rudenī, kad valdi pameta vairāk tās locekļi. Iebildumi saistīti ar biedrības prezidentes vadības stilu un darbu. Izmaiņu inicēšana vairāk biedri pašlaik sauc par bezjēdzīgu un pieļauj, ka pārmaiņas varētu nest rudens, kad beigsies pašreizējās prezidents pilnvaras. Par to vairāk stāsta Vita Anstrate. Pandēmijas laikā Latvijas ārstu biedrības vadības darbam nereizi vien veltīta kritika no pašu biedriem. Nesaskaņu rezultātā valdi pērn pametuši vairāki biedri – Kārlis Rācenis, Roberts Fūrmanis, bijušais viceprezidents. Vēl pēdējās dienas valdē rits sertifikācijas padomas vadītājam Gustavam Latkovskim. Vēl izstāties no valdes iepriekš nav slēpis arī profesors Alvils Krams. Domas nav gājušas mazumā. Diplomātiski atbildēšu tā. Viņas nav mazinājušās šīs domas. Ja es uzrakstīšu iesniegumu, tad es jūs informēšu. Neapmierinātība ar esošo prezidentu Ilzi Aizsilnieci saistīta ar to, ka viņa sniegusi sabiedrībai dažādi interpretējumus viedokļus saistībā ar COVID-19 un nav pietiekami aktīvi aicinājusi iedzīvotājus vakcinēties. Šodien paredzētā ikgadējā pilnca pulce bija iespēja vēlreiz pārrunāt domstarpības. Izsludināto pilnca pulci šodien tomēr noturēt neizdevās nepietiekamā kvoruma dēļ, kas zināmā mērā apliecina arī biedru aktivitāti un vēlmi risināt kādus jautājumus. 161 biedrs, kas ir gandrīz 10 reižu mazāk nekā vajadzīgs kvorumam, šodien vispār pieslēdzās vai ieradās uz Latvijas ārstu biedrības gaidāmo pilnca pulci. Teikšu tā situācija. Viņi ir nevis nokaitēti, bet ir pat vēl sliktāka situācija, drīzāk ir nekāda, kas patiesībā liecina par tādu emociju trūkumu. Mans personiskais viedoklis ir tāds, ka ārstu biedrībā ir nepieciešams pārmaiņa. Ārstu biedrības prezidenti gan teica, būtu brīnums, ja kvorums savāktos. Nesaskaņas sauc par normāliem procesiem. Nē, man nestrauc. Manuprāt, ir ļoti normāli, ka cilvēkam ir dažādi viedokļi. Viņi par to runā. Nav patīkami tas, ka kaut kādas iekšējas diskusijas viņas tiek izmantotas citiem mērķiem un publicitātei, bet arī tā ir pasaules kārtība. Kādreiz, kas mums nodibina Latvijas ārstu biedrību, mums bija tā kopības apziņa, kad viņi tika atjaunot šī darbība. Un jau kādu labu laiku ir zudusi. Viņa gājas mazumā. Gan Krams, gan bijušais viceprezidents Fūrmanis sagaida, ka pārmaiņas vadības sastāvā varētu notikt rudenī, kad gaidāmas kārtējās vēlēšanas. Pati Aizsilniece saka, ka nesot biedrības prezidente tāpēc, ka viņai vajagot būt prezidentei. Ja kāds varot to darīt labāk, lai nākot un darot. Vita Anstrate, Olofs Peršivits, Latvijas televīzija.